skatītāji, jūs vēl varat balsot par māja aptaujas dziesmām un izmainīt starp rezultātus. To jūs varat izdarīt šovakar vēl un rīt no rīta līdz 2012, kad Latvijas Radio 2 ēterā uzzināsim, kuras divas dziesmas no māja aptaujas dosies mums uz pusfinālu. Un jums jāzvana pa tālrunu 26200000 un par balsojumu nekas papildus nav jāmaksā. Vēl par dziesmām varat paspēt nobalsot arī sociālajos tīklos un mūsu mājaslapā dzintaradziesmas.lv. Kādi būs rezultāti, kuras dziesmas tad iekļūs finālā, to mēs uzzināsim jau rīt. Bet līderos ir grupa Klaidonis un dziesma Vai tas var būt? Vai tas var būt? Tas var būt, ka man bez tevis prātā jāsajūt. Ja tas var būt, tas var būt, ka citi kaut ko tādu nesajūt. Tevī skatos, kā uz skaistu rozi dārzmalā. Steidzos klāt un ieviju pirkstus matos, vēlos tevi sev tik nosargāt. Vai tas var būt, tas var būt, ka man bez tevis prātā jāsajūt. Ja tas var būt, tas var būt, ka citi kaut ko tādu nesajūt. Vai tas var būt, tas var būt, ka man bez tevis prātā jāsajūt. Un nākamie ir Liena Šomasa un Jānis Moisejs ar dziesmu Podziņu un Diedziņš. Asrās mazgāju bruģi, stāvot zem tava loga. Es tavs diedziņš, tu mana podziņa. Kā lai piešuju tevi klāt, kādiem vārdiem pierunāt. Es tavs diedziņš, tu mana podziņa. Kā lai piešuju tevi klāt, kādiem vārdiem pierunā, es tavs diedziņš. Es tava podziņa, saurādat astiņai klusiņā, tiksim man klāt. Cipariem mīlīgiem varēsi mani savaldināt. Kā lai piešuju tevi klāt, es tavs diedziņš, tu mana podziņa. Kā lai piešuju tevi klāt, kādiem vārdiem pierunāt. Es tavs diedziņš, es tava podziņa. Šīs dziesmas pirmatskaņojumu dzirdējāt Amigo Dzintara dziesmu aptaujas 2013. Noslēguma sarīkojumā. Kas zina? Varbūt arī to mēs dzirdēsim nākamgad, ja vien jums šī dziesma patiks un jums par to sirsnīgi balsosit. Bet man tagad ir iespēja jums piedāvāt atcerēties, ko Jānis par šo dziesmu un par šīs dziesmas tapšanas stāstu mums stāstīja pirms vairākiem mēnešiem 1. martā. Iedvesmes guvu no savas vecmāmiņas, viņa šuvēja. Viņa vienmēr var piešūt podziņu, piešūt, atšūt bikšu galvu, teiksim tā. Un es sapratu, ka īstenībā cilvēku attiecībās arī ir tā, ka mēs esam podziņas un diedziņa, un mēs viens otram palīdzam un cenšamies kaut kādā veidā noķert viens otru, pieturēt. Un trešie pirms māja aptaujas noslēguma ir Rikardions ar dziesmu Kā es lec. Nesam mani tejos ats, zin, ka rīks jau paliekats, pasmaidi un neapstāj, nāc.
skaties tev klāt, tuvāk vēl tev tuvāk klāt. Un skatītāji pārējās maija aptaujas dziesmas esat sarindojuši šādi. Arī Joniškāns ar dziesmu Vēl vienu mūžu. Vēl vienu mūžu palik tev blakus nomodā, palik tev blakus nomodā. Tik vēl vienu mūžu nezaudē tevi mūsumā, vēl vienu mūžu aizvējā, kur nāc un tu. Nākamie ir Atis un Jānis Auzāni un dziesma Ak, esi tu kā jūra. Ak, esi tu kā jūra, kā saule būšu es, kas liesmojošās rokās tev devēs laimīras. Kā jūra, kā saule būšu es, kas liesmojošās rokās tev debes laimīnās. Un seko Crazy Dolls un Bučas. Šeku, reku, pie laimes lāča eju pa šaurā meža takām pāri kalniem pāri lējām. Nošu spaini medu, tu man pretī laimi. Mana sirds saka priekšā, kā man ļoti, ļoti vajag. Bučas no mammas un papus vien lielas apaļas bučas. Tālbraucēji ar dziesmu Kafijpauze. Es nezinu, kas tavās acīs mirdzēs, nezinu, kur būsi tad, kad ārā zvaigznes mirs. Es nezinu, kurš pirmo soli spērs, kad ielās iedegs laternas, kas tālu tālu zina. Es nezinu, kas notiks, kad nāks rīts, kad pirmie tramvai pa ielu klusi ceru smīs. Bet zinu tikai vienu. Rīta kafijpauzē, man ir tagad jāiet. Lustīgais Blumīzers un dziesma no A līdz Z. Es aizvēru acis un ļauju lai krīt, zvaigznes, kuras nespēju saskaitīt. Lai debesis rauda un mākoņas līd, jo tik un tā es nezinu, kas būs rīt. Es varu tik ļauties, sirdī un miers, un tas tad būs, tas ceļš kā sirds. Tik nesaki man, kā iet, ko nest, ko vaņemt līdzi un kuru vest. Es eju, es krītu, es ceļos, es smēju, es domāju, kā pareizi eju. Grupa Kalvados un dziesma Nebaidies. Tikai vienreiz tev būs jūrai mala, līdz tam ne reizi nenomīt. Nečīkstīja patīk lakstīgala, varēja par lakstīgalu dzīt. Nečīkstīja patīk lakstīgala, varēja par lakstīgalu dzīt. Skatītāji, vēl tikai šis vakars un rītdienas rīts, kad jūs varat izmainīt maija aptaujas rezultātus. Balsojiet par savu mīļāko un sirsnīgāko dziesmu, un iespējams šī dziesma iekļūs pusfinālā. Uz tikšanos jau rīt Latvijas Radio 2. Visu labu, atā, lai jums jauks vakars!